vietā bezmaksas trases, jebkuru pilsētas ietvēju, trotoru, mežu, Rīga, centrs, jebkurā vietā. Nu, jau, ļoti labi, teiksim, tiem, kam ir muguras problēmas, paņem visu, teiksim, slodzi no muguras, vienmērīgi sagalvums visvairākam locīt. Jā, tad, kas vēl? Man liekas, šie bija galvenie iegūmi. Lēti, ērti un veselīgi. Ir ļoti daudz muskuļu grupas nodrošināts ar slodzīti. Un ceļš, teiksim, salīdzinot ar parasto staigāšanu bez nojām, tad rokas klāt papildus ievēršu. Ja citādi preizes mums kājas strādā, teiksim, no parastās staigāšanas, atnāc mājās, muguras sāp, gribas dīvānā iesaisties televizoru pultu paņemt. Ja. Šeit diezgan svaigs, svaigi, kā es saku, svaigi sajūta pēc treniņa. Patīkama un nenoguruša cilvēka sajūta. Tas ir diezgan būtiski, ka pēc treniņa, jebkura treniņa jājūtās, ir labi. Arī. Ideāli.